Vakarā saulainā maija vakarā. 12. maija vakarā. Volvo sporta centrā. Šeit notiks nekas cits kā Olibet Entuziast Hokeja līgas otrās divīzijas. Elites divīzijas. Šī gada elites divīzijas fināls spēlē. Ar jums vakar kopā būs ziedošais Haralds Apinis un nedziedošais Jānis Puriņš. Labvakar. Nu ko, solās būt ļoti spraiga cīņa starp divām R2 divīzijas komandām, hokeja klubu FLC un hokeja klubu Taurus. Šī ir piektā spēle šajā fināla sērijā. Rezultāts sērijā 3-1 par labu FLC. FLC mēģinās jau šodien sērijai pielikt punktu un pacelt kausu. Tieši tā. Jā. Un, lai arī komentētāji šovakar ir pavisam nenopietnā noskaņojumā, pilnīgi pretējo mēs varam redzēt uz laukuma, vīri ir koncentrējušies un viena komanda ir gatava pacelt kausu, otra darīt visu, lai tas nenotiktu šodien un varbūt viņi to izdarītu jau nākamajās spēlēs. Jā, bet ja runājam par abu komandu sastāviem, tad, diemžēl, ir jāpaziņo, lai arī kā bija sagatavots teksts un stāsts par vēsturi, bet, diemžēl, iepriekšējā spēlē traumu ir guvis spēlējošais treneris Kaspars Vitkovskis komandā Taurus. Viņš arī absolūts play-off līderis šajā komandā. Bet, kā atzīmēja Puriņš, un lūk, par to vēlāk, Kā atzīmēja Puriņš, ir ļoti bieži, īpaši Entuziast Hokeja līgā, ir novērot gadījumi, kad spēlējot bez līderiem, pēkšņi, nezinu no kurienes, spēkus vai atziņu par to, ka wow, es arī māku spēlēt hokeju, parādu otro, trešo maiņu spēlēt. Jā. Un ir uzvarētas ne tikai spēles, ir uzvarētas sērijas bez līdera. Tā, komandas parāda raksturu, parāda arī, ka jautājums šeit nav individuālajā meistarībā vai punktos, bet gan komandai. Šis ir komandas sporta veids un uzvar komanda. Play-offā uzvar tās komandas, kuras grib vairāk, kuras grauž ledu vairāk, kuras ir gatavas upurēt visu dēļ kausa. Tieši tā, bet otrā frontes līnijā gluži pretēji sastāvā hokeja klubam FLC ir visi līderi un FLC šodien spēlēs ar nepilnām četrām maiņām un uz spēli arī apģērti abi vārtsargi, gan Lapiņš, gan Trikubovs. Lapiņš, kurš mūsu entuziastu sabiedrībā jau pazīstams kopš pagājušā gada finālu kā seržants Lapiņš. Jā, tieši tā, šī iemesla dēļ arī paskaidrosim, kas ir komanda FLC. Komandas FLC kodolu un bāzu veido pagājušā sezonas R3 divīzijas čempionu hokeja klubs Marosko 2, apvienojumā ar pirmo sastāvu, kas startēja vairākas sezonas neatkarīgajā hokeja līgā. Un tagad apvienotā komandā FLC startē Entuziast Hokeja līgas augstākajā divīzijā. Nu ko, dāmas un kungi, kamēr kungi iesildās, pastāstīsim par arbitriem spēles laukumā. Abi tiesneši ar KHL pieredzi, viens aktīvs KHL tiesnesis, viens vairs nav aktīvs ar 85. Numuru Andris Ansons, 55. Numurs Juris Balons. Jā, piemētina, ka Ansons ir šī brīža, tā teikt, uzlacošā zvaigzne Latvijas tiesnešu sabiedrībā. Viennozīmīgi. Pagājušajā gadā tiesājis B divīzijas pasaules čempionātu. Un kontinentālo hokeja līgu. Un šogad jau kontinentālo hokeja līgu. Un, kas zi, varbūt jau nākamajā pasaules čempionātā varēsim redzēt A divīzijas spēles ar Latvijas līdzdalību arī tiesnešu sastāvā. Kas zin, varbūt pēc pāris sezonām mēs, Andri, redzēsim Eiropas
tiesneša komandā Nacionālajā hokeja līgā. Nekas nav neiespējams. Šāda atlase notiek, un no sirds to arī Ādrim novēlam, zinot to, ka ar kādu mērķtiecību un motivāciju Ansons gāja pa savus izvēlēto ceļu, lai viņam izdodas. Nu ko, spēle ir sākusies, spēles sākumā. Pirmo iemetienu uzvar hokeja komanda Taurus. Jansons raujās iekšā, izdarīs pirmo metienu. Nē, neizdarīs. FLC šobrīd laukumā atrodas rezultatīvākā viņa maiņa ar Dmitriju Iskrovu, kurš regulārajā sezonā 16 spēlēs savā Bīstam epizodu pie FLC vārtiem jau tagad. Es ļoti atvainojos, ka es pārtraucu Puriņu, bet lieliski iesākuši Taurus ir periodu. Savukārt Taurusam laukumā arī līderi Jansons Palējs. Jansons, Palējs un Goldmans. Uzbrukumā. Oi. Ārkārtīgi labi izspēlēja FLC. Trīs stūra uzbrukumu, bet nevainagojās ar precīzu metienu. Sāns Miltovičs ar individuālu reidu no laukuma puses no vienas uz otru. Sekos piespēlu Palējam vārdu priekšā, līdz Palējam rīpa nenonāk. Tagad Palējs pats. Pats tiek pēc rīpes otrā pusē Jansons. Jansons sagaida piespēlu, uzmetiens pa vārtiem. Tur ir tukšus vārtus. Miltovičs nedabūt kāstē. Neizmanto lielisku izdevību Taurus izvirzīties vadībā. Jāsaka, visas spēles ir bijušas spraigas šajā fināla sērijā. Un ar nelielu vārtu pārsvaru ir gūtas uzvaras. Pagājušā spēle noslēdzās par labu 3-0 par labu FLC. Tas bija lielākais rezultāts. Sērijā. Jā, bet jāpiemetina vēl arī tas, ka līdz pat šķiet trešā perioda sākumam spēle ritēja ļoti, ļoti līdzīgi un mazliet vienkārši veiksme un realizētas savas izdevības. FLC deva vārdu guvumus, kamēr pretī Taurus nevarēja likt to pašu. Es gribēju teikt, brīnišķīgi realizētas iespējas. Tiešām ļoti skaists vārds iepriekšējā spēlē guva. FLC komanda tur tiešām netrūks meistarīgi un labi izpildītāji. Tādi gan arī netrūks Taurusā. Noteikti jāpiemetina, ka Taurusā spēlē uz doto brīdi viens no, es domāju, visas līgas labākajiem spēlētājiem Mārtiņš Jansons, kurš arī šajā līmenī vienpersoniski var izšķirt spēles likteni. Nu, es domāju, Nikolajam Jakovļevam no FLC būtu ko piebilst šajā sakarā. Jo regulārajā sezonā Jakovļevs 16 spēlēs guva 9 vārtus un 10 reizes rezultatīvi asistēja, izcīnot 9 punktus. Savukārt Mārtiņš Jansons 12 dotas spēlētās spēlēs. Statistika ir identiska. 9 vārti, 10 piespēles, 19 punktus. Jā, un savukārt noteikti uzmanības vērts ir FLC spēlētājs Romans Bojšakovs, kurš play-offā 10 spēlēs ir jau savācis veselus 14 punktus. Kā mums mīlam darīt? Rēķināt vidējos punktus spēlē. 1,4 punktu spēlē play-offā, kur, kā vienmēr mēs zinām, tomēr dominē komandām aizsardzība, nevis uzbrukums. Savukārt Taurus play-off statistikas ailītē pagaidām mazliet Rozinieks glābi spēli. Mazliet skumjāks skats, jo rezultatīvākais spēlētājs 10 nospēlētās spēlēs 13 gūti vārti, 4 rezultatīvas piespēles. Spēlējušies treneris Kaspars Vitkovskis šodien atrodas tur, kur trenerim parasti ir jāatrodas. Uz rezervistu soliņu uzmudrinot savus padomus. Novēlam viņam veiksmīgu un ātru atveseļošanos. Menisks. Lai tiešām Kaspars pēc iespējas ātrāk tiek apkaļas lādus. Nu ko, varbūt nedaudz pievērsīsimies pašai spēlei. Par statistiku esam jūs iepazīstinājuši ar komandas līderiem. Jūs šeit iepazīstinām arī vēl spēles laikā. Mums jau te ir visādas. Protams, noteikti. Noteikti varēsim pieminēt 72. Numuru FLC komandā Dmitri Iskrovu, kurš šobrīd atrodas iemetienā pret... Labi izspēlē. Un Jansons viens pret diviem aizsargiem, bet mēs zinām, ka tās nav viņam problēmas. Padod piespēli, piespēli nesasniedz adresātu. FLC lūkos aizskrīt pretuzbrukumā, bet nē! Taurus pārķer ripu. Miltovičs, zaudē, pārķer. Vai jādos Palējam uz metienu? Nē, izšķirās pats par metienu. Trigubos viegli tiek. Palējs labi nocīnās.
Es gribēju teikt, Palace vienmēr labi nocīnās. Tas gan. Mēs redzējis nevienu spēli, kurā viņš slikti nocīnītos. Tas ir spēlētājs ar amatieris, ar lielo A burtu, es gribēju teikt, entuziasts ar lielo E burtu. Spēlētājs, kurš ir ne tikai Taurus hokeja komandas sirds un dvēseli, bet arī ne tikai kapteins ģērtuvēs, bet kapteins un laukuma un tiešām izcila spēlējošs un komandas biedrus motivējošs spēlētājs. Arī vairāk kārtējs NZS Hockey League zvaigžņu spēles dalībnieks un viens no labākajiem LX divīzijas spēlētājiem. Kurš, ja nemaldos, tāpat kā vēl daži izcilnieki NZS Hockey līgā, ne minūti nav profesionāli trenējis. Varbūt, ka es kaut ko jaucu, bet manuprāt, mana informācija ir precīza. Iespējams, kādreiz bērnībā par to dati klusē, bet līdz elites prospektiem ieraksti nav nonākuši, tātad līdz pusauču vecumam nekas nopietni nav darīts. Tā kā par Palēju nav arī federācijas vēsturē ierakstu, tad visdrīzāk, ja Palējs ir trenējies kaut kur profesionāli, tad tas ir bijis kaut kur ļoti klus. Un nemanāmi bīstami, neredz Taurus, kur ir uzlidojis gaisā ripa, bet viss beidzās. Mierīgi, klausies Pūriņi, man vienīgajam liekas, ka pagaidām tas viss ir kaut kā ļoti piesardzīgi noteikti. Jā. Izskatās, ka FLC negrib pa galvu pa kaklu mesties uzreiz uzvarēt un iekrist uz bīstamajiem Taurus pretuzbrukumiem. Un jāsaka, tas nedaudz dod iniciatīvu Taurusam, kuri mēģina to realizēt, bet arī ļoti domājot par aizsardzību. Man ir cita konspirācijas teorija, jo manuprāt, tiklīdz ierodamies mēs komentēt spēli, tā komandas nomet vismaz divus ātrumus. Jo es tiešām skatījos iepriekšējo FLC Taurus spēli. Tur bija cita ātruma, bija nenormāli, vienkārši nenormāli. Šodien komandas ir ļoti piesērdzīga spēle, lai salīdzinu. Bet jāsaka, mēs sākām skatīties no otrā perioda to spēli. Tas gan. Un viņiem vēl ir laiks ieskrieties. Jā, jo paralēli otrā Volvo Kals laukumā Optibet cēla R4 divīzijas kausa. Lūk, arī mūsu pieminētā Palēja maiņa ar Jansonu un Miltoviču uzbrukumā. Aizsardus gan es precīzi jums tagad uzreiz uz sītiem nenosaukšu. Tiem, kas tikai tagad pieslēdzās, atgādinām, ka šī ir tieši raida R2 divīzijas fināls, FLC Taurus, Volvo sporta centrs. Tiešraidi jums piedāvā Olibet sporta bārs, iespējams labākais sporta bārs pasaulē. Komentējums spēli, Haralds Apinis un Jānis Puriņš. Tik līdz FLC. Bīstami, palaižam ripu. Mazliet stīvi izstāst Taurus, jāpiekrīt. Es teiktu, ka Taurus izstāst tā kā Latvijas izlases vakaļ, par lieku noraizējušies. Jo, ir arī cilvēcīgi saprotams. Sērijā trīs uzvaras pēc kārtas ir guvuši FLC. Taurusam ir pagaidām ripu pa galam negrib iet vārtos. Līdz ar to ir šāds satraukums sabīstami, bet vietā ir numurs 8 Jānis Pučs. Bloķēts metiens. Ļoti kārtējs bloķētais metiens. Par sastāvēm mēs jūs pastāstīsim par zēniem, kas šodien ir laukuma starp pirmo un otro trešdaļu. Un tikmēr Taurus un maiņā Undis maiņa. Tas ir ilgadais kapteiņa asistents un cēnsonis. Nenotur zonā FLC ripu. Pārmetiena nav. Uzsāks uzbrukumu no savas zonas. Jāpiemina, pagājušajās spēlēs novērots FLC ļoti labi saspēlējās. Gan viduszonā, gan pretinieku zonā. Piespēļu kultūra ļoti augstā līmenī. Jā, tur es piekritīšu un piespēļu kultūru ļoti augstā līmenī bija arī Taurus pirmajā maiņā, jo tur Kaspars Vitkovskis vienkārši izcili izdalīja dalu piespēles un principā savam piespēlēm sakārto savus padotos laukumā. Tikmēr bīstami undametiens pa vārtiem ripu fiksē Trigovals.
Lūk, nedaudz par to, kā komandas nokļuvušas līdz play-offam. Līdz play-offam viņas nokļuva tā, ka FLC komandai izdevās par diviem punktiem nosargāt savu pirmo vietu visā divīzijā. Tā sekoja ar 38 punkti FLC, 36 punktiem viņiem pa pēdām sekoja Mālpils komanda. Savukārt Taurus ierindojās 5. Vietā. Un tagad bīstams FLC uzbrukums 2 pret 1 jau paspēja 2 aizsargu atgriezties. Ļoti labi un pašaizliedzīgi nospēlē Taurusu 23. Numurs. Vai sakos kāds noraidījums? Fedriks. Tomēr Kristupam būs noraidījums. Jā, ļoti līdzīgā situācijā. Vakardien Zviedrijas izlases pelnīja noraidījums. Nē, nav noraidījums. Nav noraidījums. Iemetiens ir. Zonā. Jā. Jo bija izgrūst vārds. Bīstami vēl vienreiz. Rozinieks, Rozinieks, vēlreiz Rozinieks. Rozinieks špagatā jau ir maz līdzvērtīgi entuziastos. Tas nu ir tiesa. Tur arī Žants Klots Van Dāme mazliet tā kā varētu... Viņš noteikti varētu novērtēt Rozinieka špagatu, jo viņa jau vietā teikt ar plus grādiem. Jā, tā arī ir, jo nepavēlt viņu Latvijas hokejā sauc par gumijas vārdsavu. Jo to, ko viņš, to, kas viņam iztrūkst augumā, viņš noteikti kompensē ar lokanību. O, palēja mājaņa laukumā Taurusam, tas nozīmē, ka mēs varam cerēt kaut ko sagaidīt. Šeit kļūdās Jānsons uz centra līnijas, bet nu jau atkārāties. Nu, pa diviem viņi tur stūtē nost FLC spēlētājs. FLC mierīgi spēlējās gar portiem, bet līdz bīstamiem mitieniem arī īsti netiek, tā kā aizsardzība strādā pareizi. Nu, ilgi kontrolē. Tas ir Penclins, ja nemaldies. Jā, Kirils Penclins kontrolē arī, kurš arī, starp citu, ir viens no labākajiem piespēļu dalītājiem Mēnesis hokejlīgā. Ne tikai šajā, bet arī... Jā, viņiem mums labi zināma ir kombinācija Penclins Bartulāns, kuri divatā spēja veselas divīzijas uzvarēt. Un izskatās, ka viens no Taurus spēlētājiem ir gūs traumu, 23. Numurs Kristaps Redrikts. Tas ir ļoti slikti, jo Taurus soliņš jau tā šodien ir. Ai, bīstam FLC pārce ripu metens pa vārtiem. Neprecīs. Ļoti labi jāuztaic atkal Rozinieks. Paspēja iziet no vārtiem, nosakt visus metienu stūrus, samazinot leņķi. Un nekas cits neatlika, kā mēģināt trāpīt pārējo malu. Un tur mazliet radars nošāva garām par kādu pusmetriņu parāvām garām. Pilnīgi piekarīt. Kaut kā šodien mums Haralds Apinis nedzied. Nav jau īsti pie kā dziedot. Šodien es Rammsteinu nesagaidīšu, tas ir skaidrs. Atgādinam par tradicionālo izlozi līdz trešā perioda sākumam, otrā perioda beigām. Jums ir iespēja prognozēt spēles rezultātu komentāros. Izdariet savu Romanis prognozi. O, un divas Bulītis. Minūtes FLC. Nē. Bulītis nebūs. Var būt, jo aizsargs bija vienā līnijā ar uzbrucē. Bet divas minūtes gan. Nu, lūk, tagad tātad atgriežamoties pie tā. Jums ir iespēja līdz otrā perioda beigām, trešā perioda sākumam prognozēt spēles rezultātu. Un pēc tam pēdējās kausa tiešraidēs mēs izlozēsim starp pareizā rezultātu uzmanētājiem. Dažādas balvas. Šajā gadījumā šīs spēles pareizais prognozētājs saņems balvu no Hokejam LV ārkārtīgi skaistu NHL komandu Keponu. Metiens neaiziet līdz vārtiem. Graurs kontrolē arī. Nu, labi spēlē vairākumā Taurus. Ļoti labi spēlē vairākumā Taurus. Kontakts uz līnijas, metēts pa vārtiem, Trigubos neko neredz. Unda lieliski nosēdz skrīnu. Vārtāk vienu balvu! Reinīs Grovs! Izvīra savu padrīgā!
oranžos vēršus. Tikai 27 sekundes bija vajadzīgas Taurusam, lai realizētu vairākumu pirmā perioda noslēgumā. Palikušas vēl 2,5 minūtes līdz pirmā perioda beigām. Rezultāts uz tablo 1-0 Taurus labā. Renis Graus no, es gribētu teikt, no izcils golmaņa piespēles un uzteikt Undu, kurš darbojās vārtsargam. Vārtsarga ledus rokā, tā teikt, veidoja trafiku. Manuprāt, Trigubovs šajā situācijā neredzēja absolūti neko. Vai tu esi pārliecināts, ka tas ir Trigubovs? Jā, pilnīgi pārliecināts, ka tas ir Trigubovs. Labi. Jo Staņislavs Lapiņš stāv uz soli. Skaidrs, viņi samainījušies ar Kreklēm. 32. numurs. Kā aizsargiem nav. Jā, kā aizsargiem. Nu, kā ko tu zini? Nu, jā. Ja, vi, ja Latvijas iedzās visu spēlē ar Cibuļsku, nu, tad labi, tāpēc... metiens. Otro iespēju nesaņem. Labi notur ripu. Zonā Taurus. Taurus ir atdzīvojies. Satrakojušies! Kā traks vērsis. Bet viss ir loģiski. FLC krēkli kādā krāsā? Sarkana, jā. Nikns mums vērsēts. Iespējams, ja Taurusam būtu vairāk izbraukumu spēles šajā sērijā. Būtu vairāk uzvaru. Jā. Jo, cik mēs zinām, tad vērši uz baltu krāsu, laikam, nereaģē. Patiesībā tas nīc ir tā. Viņi reaģē uz kustību. Uz to, ka viņiem vienkārši viss besī. Jā. Aizsargs, metējiens, bloķēts. Palaist ļoti labi nobloķē. Un šeit ļoti... Paspēja Jansons patraucēt. Penslīns. Uzmetiens. Tas bija uzmetiens cīņai vārtu priekšā. Vārtu priekšā izkrovs. Šeit uzreiz var atbildēt, teiksim, vakardien spēlēt ļoti daudz skatītāju vaicāt. Nu, re, kur Zemgus maiņa, blablabla, ko tad viņi tādu ir izdarījuši laukumā? Dāmas un kungi, šeit uzskatāms piemērs. Taurusam laukumā pirmā maiņa ar visiem līderiem. Spēlē pret pretinieku pirmo maiņu. Līdz ar to, ja tavs komandas līderi spēlē pret pretinieku komandas līderiem, un šajā gadījumā pretinieku komandas līderi individuālā meistarība ir varbūt nu, maķinīt augstāk, tad tā tas ir. Nu, tad komandai primārais uzdevums ir neutralizēt pretinieku līderus, ar ko pagaidām Palais un kompānija lieliski tiek galā. Un tagad bīstam izdosies, paskaidrot Grauram neizdosies. Dreškens mēģina kavēt FLC uzbrukumu, viņam tas arī pagaidām ļoti labi izdodas. Un līdz ar to ir noslēdzies pirmais periods. FLC pret Taurusu 0-1. Un kā jau solīst ar pirmo un otro trešdaļu es iepazināšu jūs ar abu komandu sastāviem. Šoreiz sāksim ar viesiem ar pirmo numuru. Šoreiz ar 31. numuru vārtos Māris Rozinieks. Ar 11. numuru Andris Dreškens, 14. Rihards Gēdāns, 16. Mārtiņš Jācons, 17. Mārtiņš Palais, 18. Aivars Kozoliņš, 23. Kitas Vediks, 26. Edgars Jērmaks, 15. Roberts Ernests Goldmanis, 55. Sandis Miltovičs, 65. Gundars Seckis, 69. un vārtu autors Renis Grauš, 79. Sigmunds Unda, 8. Jānis Boš un ar 84. numuru Matīs Kļaviņš. Jā. Tūlīt es nosaukšu jums arī FLC sastāvu. Bet nosauc tagad un pēc tam stāvu. Nekā. Atgādināšu par to, ka ir īpaši piedāvājums Olibet sporta bāram likt likmes uz Latvijas izlases spēlēm. Likmes būs apdrošinātas. Tātad jūs droši līdz 50 eiro varat likt, nebaidoties par to, ka jūs likmi zaudēsiet. Reģistrējieties Olibet mājaslapā. Vārdu sagot, kā tur bija, azartspēles izraisa atkarību, blā, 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 vai ne? Nē, tas bija katru. Un ar sastāviem, jā. Ātri, Vitālijs Leonovs, Mihails Šņevskis, Sergejs Bartojāns, Leonīts Maslobojiem, Vitālijs Trigubovs vārtos, Girds Savrinovičs, Kirils Penslis, Artūrs Savrinovičs, Staņislavs Lapiņš uz soliņa, otrs vārtsargs, Vadims Solovjovs, Nikita Krilovs, Romāns Bolčikovs, Aleksandrs Soklovs, Mihails Jasnivskis,
Vadims Lukjanets, Dmitrijs Iskrovs, Aleksejs Iskrovs, Eduards Gailišs un Denis Mireckijs. FLC ar ripu. Skatīsimies, ko viņi veidos otrajā periodā. Vai viņiem izdosies izlīdzināt spēles rezultātu, vai savukārt Taurusam izdosies mazliet vēl atrauties uz tablo no FLC un pietuvināties sērijas sastajai spēlē. Tieši tā. Un tad jau? Aktīvi ir uzsākuši otro periodu FLC ar zonas forčeku. Un ar individuālu meistarību mēģināja tikt Taurus pretinieku zonā. Tas neizdevās. To pašu. Nu, runājot par to, ka tur jau vairs nav tālu līdz kāda izspēle. Un sēstajā spēlē jau vairs nav tālu līdz septītajai spēlē, kuru es nebaidīšos saukt. Tā ir tā kā hokeja Valhall Game 7. Visi tur grib nokļūt. Labi, labi, labi. Johnsonam, Johnsonam bloķē. Divi ļoti tur bija, divi, bet viņš vēlreiz izcīna. Nu, sekos pie spēli Johnsonam. Nesako pie spēli Johnsonam, palais skrien forčekot. Bet pārējā Taurus komanda laikam mainās. Ļoti kvalitatīvi saspēlējis FLC, ļoti kvalitatīvi. Nu ko, Johnson ar ripu. Ar ripu metēts pa vārtiem, garām. Palaisies pēc pacīnīties pie borta. Penslīdz zaudē, ne, tas nebija Penslīdz, kas tur zaudē ripu pie borta, bet no, jau FLC dodas pretspratumā. Ledus šodien ir slidens, to mēs redzam. Jo krīt gan viena, gan otra komanda, un ticiet man, dāmas un kungi, šie zēni ir izcils slidotāji. Ļoti labi ieiet Taurus zonā. Maikustības individuāli. Bīstams mētiens Miltovičs gada izpildījumā. Un pēc tam sako Jansonas čīliens, bet Vārtsargs paspēja ieņemt pozīciju. Vēl viens uzmetiens. Labi, jāsaka, ļoti labi šodien izskatās Taurus. Nu, tas, ko tu jau teici. Nu, palēs! Viens pret diviem. Jansons centrā. Sako, nesako piespēlēt. Ai, nesapratās Taurus savā tarpā. Šito palēju manevru nenolasīt. Rozinieks un Rozinieks vēl vienreiz. Labi, puikas cīnās. Tiesneši atļauj nelielu. Nē, tas ir tikai normāli. Nu, šajā līmenī ir jāļauj. Ai. Jā, bet palēs ilgi uz ledus. Ilgi uz ledus palēs. Nepietiks spēku ātriem uzbrukumiem, jāsteidz nomainīties ar svaigiem spēkiem. Izskatās, ka Jansonam gan pietiek spēki jebkam. Viņš tur lidinās apkārt no viena borta uz otru. Iespējams, Jansons varētu spēlēt 24 stundas no vietas. Es vēl dažus tāds pazīstu. Laba graura piespēle, mazliet neprecīzi, bet doma bija ļoti laba. Tālāk sako piespēle Iskrovam. Iskrovs individuāli ar bortu. Pats. Un FLC mazliet pietrūktu, bet šoreiz Rosnieks atkal ir veiklāks. Atkal izkraus ar ripu. Labi to pietur, atdod aizsargam. Metiens Burzmā, divi rekošeti. Ripa lido garam vārts tavā. Atspēl Vitālijam Trigubom. Trigubos tālāk. Uz aizsargiem. Cekos diagonāli. Bīstam pa malu rausies iekšā FLC. No centra metiens par Rozinieku. Ripa ir pie Rozinieka. Ja jums ir kādi jautājumi, jūs droši varat nekautrēties, uzdodiet viņiem puriņš un viņiem atbildēs. Viņam patīk atbildes jautājumi. Īpaši nepiedienīgajiem. Jā, jo nepiedienīgāks jautājums, jo priecīgāks ir puriņš. Bet izskatās, ka Taurus komandā 23. Numurs izskatās pavisam bēdīgi. Izskatās, kad ir stipri traumēts atslēgas kauls, jo nu jau tur ir vairāk nekā medpersonāls uz soliņu. Kristupam tā
nepatīkamu sāpju grimasu sejā un draudzene vai kāda cita Taurus draudzene pašlaik aizdod savu skaisto zīdu šālu, lai Kristaps varētu uztīt kaklā roku. Tikmēr Jansons bloķēts! Ripa lido aizsargtīklā, iemetiens būs. Tauru uzbrukumu zonā, FLC aizsardzības zonā pie Trigubova vārtiem. Nu ko? Diemžēl hālē ir ieradušies arī ātrās palīdzības darbinieki, kas nozīmē, ka trauma ir nopietna un Kristapam sezona visdrīzāk ir beigusies. Nu ļoti žēl. Novēlam ātru atvesļošanos, ceram, ka nekas nopietnas nav noticis un NMPD personāls uzreiz jau spēs viņam palīdzēt. Tikmēr Taurus NMPD darbojas ļoti ātri, aktīvi un operatīvi. Un patiesībā arī, ja izsākums sekojot pirmā perioda pašās beigās, tad tagad ir nospēlēts vien tikai 4 minūtes. Un tīrā laika, nozīmē, ka neatliekamies medicīnas, ka es palīdzības dienas ir ieradis ļoti ātri. Jā. Tikmēr FLC Bartulans! Maziņš, viltīgs un izlaužās no aizvārts. Bloķē, Taurus medē. Nu ko, palēs un Jansons neaizsniedzās palēs līdz rīpai. Diemžā. Bet Pats individuāli. Nu ļoti slidens lēdz. Nu, palēs ir viens no labākajiem slidotājiem. Jā, bet lūk! Palēs Jansons, palēs Jansons, medēs pa vārtiem. Ai, tur vajadzēja došiem piespēlēt. Tas nebija Jansons. Tas mums bija Vārti! Un izpildās tas, ko mēs esam redzējuši vakar Latvijas izlases spēlē. Tas, ko mēs esam redzējuši vienmēr hokejā. Neiemet tu, iemet tev. Kirils Pēclins raida netveramu metienu zem paša pār. Un rezultāts uz tablo kļūst 1-1. Iepriekšējā spēlē FLC komanda guva divus šādus vārdus, principā identiski. Nu ko, jo jautrāk? Vienīgi jautri nav tas, ka tā jau Taurus spēlējot ar ļoti, ļoti īsu sastāvu. Ir palikuši vēl bez viena spēlētāja un tur pretīm FLC komandai ir principā gandrīz 4 pilnas maiņas, līdz ar to spēku izsīkums FLC rindās būs visdrīzāk nebūs nekādā gadījumā. Būs jūtams izsīkums Taurus rindās, jā. Mums ir arī lūgums no Raiva Zandera komentāros. Lūgums ir apinīt uzrauj kādu meldiņu. Es nevaru, jo man nav pareizais pavadījums fonā. Bet es varbūt saņemšos uz trešo pēdējo. Mēs ļoti ceram sagaidīt kādu sekundes rit tavā izpildījumā. Tas tikai tad, ja būs viens un vai kaut kas ļoti tāds ekstrēms pēdējās minūtes. Tu domāji to rokas tukšumu tās? Jā, ok, skaidrs. Tieši tā. FLC kontrolē ripu. Taurus zonā izdara vairākas bīstumas metienus. Oi, fantastiska piespēlē! Kurš bija šis piespēles autors? Numurs 74. Aleksejs Iskrovs. Viņš bija piespēles autors? Nē, viņš bija metienu izpildītājs. Viņš bija izpildītājs, bet piespēles autors bija numurs 74, 71. Tas bija Vadīms Lukjaņets, kurš netrāpīja, nu varētu teikt, 100% vārtu gūšanas iespēju. Jānsons atkal pilns enerģijas ir laukumā. Un varbūt viņiem izdosies izdarīt to, ko izdarīja FLC ar viņiem. Ja tu neizmanto savas iespējas, pretinieks izmanto savējās. Vai tā patiesība pierādīsies arī Taurus gadījumā, un viņi tagad spēs atbildēt ar gūtiem vārtiem. Patraucē un atbruņots Taurus spēlētājs. Nekā, labi dodās. Uzmako. Pīstam labi, skaists! Skaists čīliens no Matīs Kļaviņa. Ne bez grūtībām.
atvēra IFLC vārtus ar šometienu. Vērtiens bija arī ļoti nērti, tieši virs kreisā pēdē. Jā. Bet Vitālijs ir ļoti pieredzējis vārtus. Šāds redzošos mētiens viņš tver, ja Taurus vēlās iemest šādus trikubom, tad noteikti kādam ir jācīnās vārtu priekšā. Un jātraucē skata leņķis. Vēl viens tāds pats mētiens. Bīstami un ļoti labi patiesībā, ja viņš iegūs savai komandai iemetienu pie pretinieku komandas vārtiem. Lākumā dodās. Tas būs noteikti treneri norādījums. Un partneri. Spēlēt vienkāršāk, spēlēt mazāk individuāli. Iemest ripu pretiniekam zonā, iet forčekā. Mēs pa vārtiem cerēt uz atlikošajām ripām. Poč! Pat, ja vārti tiktu gūti, tie netiktu tik skaitīti, bija pārliecinoši kustība ar kāju vārtu virzienā, bet nenoliedzami skaisti, jebkurā gadījumā. Jā, bet ja šitais rebounds būtu atlicis, piemēram… Pēc tam pašam palējam uz nūju. Pašam palējam uz nūju vai Jansonam, kurš bija pie otras stāgas, tad… Vārti būtu skaisti un palējām būtu piespēle. Nu, ko palējas? Vēlreiz mētiens par augstu. Pats steidz pēc atlikošās ripas. Kaut kas varētu nebūt ar ledus kvalitāti, nu pārāk daudz neprecīšu. Iespējams, jo iepriekšējās komandas aizkavēja ledu un iespējams viņš nespēja nožūt. Nu, varētu būt, jā. Un varbūt viņš tagad ir mīkstāks, nekā viņam vajadzētu būt un šādā… Līmenī tam, zinām, nozīmē? Jā, jā. Jo abas komandas, tur ir gan vienā, gan otrā komandā ir lieliski hokeja dribli meistari un par daudz kļūdu. Par daudz kļūdu pagaidām. Abu komandu izpildījumā. Nu, labi bīstamam! Jā, nu tur ripa lēkāja. Un īsti līdz galam Dreškens tā arī netika līdz rīpai, bet nu neko, nu jau ir ārā. Pozicionāls pretuzbrukums FLC izpildījumā jau. Saspēle. Saspēle, nesaprotās FLC spēlētāji savā starpā. Ar ātru piespēlu pāri visām līnijām centās iesākt uzbrukumu Taurus. Arī dzen neveiksmīgi. Atpakaļ zonā ir FLC. Jā, un tiem, kas nezinu, tad jūs redzat, ka hokeja komandas Taurus Kreklus rotā skaists 10 sezonu logo, kas nozīmē, ka hokeja komandai Taurus šī ir jubilejas 10. Sezona. Un spēlēs finālā jubilejas sezonā, kas varbūt labāks par to ļoti pašaizliedzīgi spēlē Taurus spēlētājs, bet tagad neredz, ka… Tas ir runda. Nu, bija jābūt zonai! Jāj! Bet… Rozinieks! Bet palika tiesneša kļūda, tā palika nesodīta. Vārtus FLC neguva, bet viņi joprojām kontrolē ripu Taurus aizsardzības zonā. Labi kontrolē ripu, iziet uz vārtiem, metiens, atsit, un Taurusam nekas neatliek, kā izdarīt pārmetienu. Kurai komandai vēl šogad ir 10. Jubilejas sezona būs? Labs jautājums. Es gan zinu. Dinamo Riga. Aha! Tā, ne, viņiem nākamā būs. Jā, viņiem nākamā būs, ka Taurus ir par sezonu vecāks nekā viencīts. Dinamo, jā. Skaisti. Interesanti būtu uzzināt, izņemot… Starp citu arī Stīvaisiem varētu būt tuvu 10 jā, gadiem. Jā, viņi ir pāris sezonas jaunāk, man liekas. Šī varētu būt… Man šķiet, ka viņi sāka vienlaicīgi diezgan. Diezgan līdzīgi, jā. Tāpatās kā hokeja klubs Predators, kas spēlēs, ar kuriem mēs jums iepazīstināsim. Nu jā, X īsti vairs jau nav tāds komandas. Nu, šo sezonu nebija, vai viņi būs nākamā sezona, to mēs uzzināsim. Jā, bet Stīvais Predators un Taurus nav izlaidījuši nevienu sezonu. Predatoram vienīgais man šķiet, ka sastāvs ir mainījies par 200% no pirmajiem. Bet tieši kamēr tas, Stīvais to un Taurusā spēlē tie paši čeki jau 10 gadus. Nē, nu ir arī Predatoros, ir pāris oriģinālē vīri, bet tieši interesanti uzzināt, cik jāpiemin, Predators ir R3 fināla komanda. Šogad jau, ja nemaldos, svētdien.
Svētdien būsim tiešraidē no Inbox halles, kur Predators mēģinās pacelt kausu, atrodoties sērijā vadībā ar 3-0 pret regulārās sezonas čempioniem PTA. Pārsteigums? Jā, viennozīmīgi pārsteigums. Ņemot vērā to, ka Predatori principā knapti tika play-offā. Jā, nepārāk pārliecinošas sezonas sākums. Sezonas vidus arī, bet uz beigām jau Predators rādīja pavisam citu sniegumu. Varam kaut vai atcerēties spēlē Pīlēm, kur Pīle tika samazgāts, ja nemaldos, 7-1. Neredzēju metienu rozniegt, bet izvēlējās pilot labākās. Kas interesanti, tur vēl kaut kas. 10. Janvāra trade deadline'ā no Predatoriem nebija, manuprāt, neviena pieteikuma. Tas uzņemē, ka tie zēni, kas nolēja sezonas sākumu, saņēmās sezonas beigās, jo nekādu papildinājumu hokeja komandā Predators sezonas laikā. Bet vēl jāpiemina arī, ka tajā pašā R3 PTA jau vienreiz bija viena zaudējuma attālumā no izkrišanas no play-off, bet Kare viņi tomēr ir finālā. Jā, atspēlējās noslēdzies otrais. Spēlē, tas nav svarīgi. Noslēdzies otrais periods. Šī ir Haralda Apiņa dziesma. Os tablo 1. Atgādināsim. Komentē. Dziedošais Haralds Apinis un nedziedošais Jānis Puriņš. No Volvo sporta centra spēle, tiem, kas tikai tagad pieslēdzās, starp HK Taurus un HK FLC, Olibet Entuziast hokeja līgas, otrās divīzijas, elites divīzijas, fināls, piektā fināla spēle, sērijā vadībā ar 3-1 atrodas FLC. Kad mūsu operators beigs filmēt Haralds dejošanu, varēsim redzēt ļoti lielu atšķirību starp Taurus un FLC soliņiem. Uz FLC soliņa nav visiem spēlētājiem vietas. Kamēr šķiet, ka tur vēl vienai komandai pietiks vietas uz Taurus soliņa. Nu ko, kam šī pauze būs nākusi par labu vai? Īsajam Taurus soliņam izdosies atgūt elpu. Vai tas iegūt... palējam pa bārdu? Kursis! Lūk, sākās trešais periods. Prognozu laiks ir beidzies. Palēs arī pūš. Počs kontrolē ripu, atspēlē uz līniju Goldmanim. Goldmans ar saviem vārtiem. Individuāli neveiksmīgi. Miltovičs. Tas bija Penslins, manuprāt, kas viņam apstādināja. Tas bija Kirils. Kirils Penslins. Miltovičs lieliska maita, kas tīm meklē ies pats caur trijiem. Četriem! Pieciem! Ajajaj! Ļoti nedaudz pietrūka līdz vārtu gūmam. Un tas būtu viens no skaistākajiem play-offu vārtiem ar lēnu garu. Tādā ozoliņa stilā, es teiktu, izlidoja cauri visai FLC komandai. Viens pats, Sandis Miltovičs. Un tagad Jansons. Jansons, forčeks. Viens pats, forča kāp divi ar palēju. Dabūs ripu vai ne, nebūs? Jāsaka, šodien viņi nevienu reizi vien jau ir izcīnījuši šādā veidā FLC zonā. Penslīts! Dara to pašu un arī mazliet met garām vārtiem. Sako labi piespēle. Individuālās mēsterības. Parauk demonstrējumu novā komandā Miltovičs! Nē, tas mums šeit mums ir... Jā, Miltovičs. Tas, kas tur rāvās, tas pirmais, Penslins. Penslins gar malu. Garš un smuks, tātad Kirils. Jā, mums ir mazliet bikiņ grūti komentēt FLC komandu, jo viņiem tur, kur jāatrodas spēlētāju uzvārdiem, ir sponsor logi. Jā, kā arī jāsaka, ka tā kā šie visi ir komandas krekli, ne visiem spēlētājiem sezonā ir viens un tas pats numurs visu laiku. Līdz ar to brīžiem piedodiet skatītāji un palabojiet. Pīstami vārti! FLC izdevās stadībā trešā periodu sākumā. Rezultāts vārtus gūst FLC komandā spēlētājs ar 4. numuru, kurš nemaz nav mums sastāvā. Līdz ar to tas nozīmē, ka ar ko kreklu spēlē kāds cits spēlētājs, kuru mēs tagad nevaram nosaukt. Ļoti iespējams, piemēram, tas varētu būt Romans Bolčakovs. Bet varētu arī nebūt. Es
pilnīgi noteikti zinu, ka tas nebija Jārsons vai Palais, jo Rīpa ielgoja. Tas nebija arī Bartulāns vai Penslins? Varēja būt Bartulāns. Nē, Penslins ir 21. Ne, arī... to es zinu, bet tas nebija Penslins. Bet jā, es paskaidrošu, ka tas tā, tāpēc, kad ir ļoti bieži, kad sponsorētajām komandām komandas sezonas sākumā pasūta 20 kreklus, nu, vai 15 vai 16 vēl kaut kas, un attiecīgi uz spēli vienkārši protokolā norāda, kurš komandas spēlētājs ar kuru komandu, ar kuru numuru šodien spēlēs. Nu, kas ir principā pilnīgi normāli un pieņemami. Man liekas, ka visas komandas... Nu ko, vai Taurusam izdosies smukas, ātri atgūties? Nu, god, tas būtu godīgi. Oi, skaisti! Sanāk Jansonam būs. Un arī mums sanāk Trigu. Jā, Trigu būs parāda savu roku veiklību, savu hand-eye coordination, kā to sauc, tur būs taipus okeānam. Neciklopēdies lasīs par šīs spēles. Nē, es vienkārši... Forechecks hand-eye controlation spēles. Goalkeeper! Goalkeeper. Atgādāsim, ka rezultāts uz tablo 2-1 FLC komandas labā. Grauzt no centra! Goldemērs atvainojas. Šitādām dziesmām, Puriņ, tu var darīt, ko tu gribies līdz nedziedāšu. Nav variantu, vienkārši. Nē, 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 nē! Nē, es aiztaisu acis un es iedomājos, kā tu izpildi šo dziesmu un man paliek silti. Gēju stritīs klubā? Ir vēl arī citi stritīs klubi. Ok, es sapratu. Atgriežamies spēlē. Fantastiski izspēlē atkal FLC, radot kārtējo bīstamo momentu. Bet Jansons... Ai. Metiets pēc svilpes. FLC. Nesapratās viņš ar savu komandas biedru. Tagad es varu padziedāt. It's a final countdown. Kas šo izpilda? Eiropā! Iemetiens pie FLC aizsardzības zilās līnijas. To uzvārds Taurus un sāks uzbrukumu no savas zonas. Labi piespēle. Jansonam, Jansons to neuztver, bet arī atgriežās tagad jau pie Miltoviča. Atkal individuālo meistarību rāda Miltovičs, bet pārmetiens neuztver piespēli partneris. Uzskatāmi norāda Anders Jansons, ka iemetiens būs tieši tur, kur viņš vēlās. Tā arī būs. Nu ko? Šitā puriņ tu varētu dziedāt pilnīgi mierīgi. Protams. Tu noteikti zini, kas to dzied? Tu var teikt jebko, jo es nezinu. Es nevarēšu pārbūt. Iespējams, nekā. Ok. Nu teikt. Viņam ir tie tur Fat Bottom Girls un Grace Kelly. Miltovičs ir fantastiski piespēl palējām. Trapa paripu! Ai, vēlreiz saspēlējās. Es tiešām esmu par intrigu spēles beigās un par jauku noteikti, hokeju. Noteikti, un es ticu, ka Taurus šodien ar un to sastāvu rāda. Un FLC rājās uzbrukumā divi, trietā pret diviem. Rāda tādu spēli. Ļoti laba doma. Rāda tādu spēli. Un divi, divi, divi pozicionāls pret uzbrukums. Ļoti labi izspēlē palējis. Atpakaļ Miltovičam tā bija piespēle. Ai! Ja vien trāpītu Jansons pa ripu, tur būtu 100% vārtu guvums. Miltovičs aiz vārtiem. Vēlreiz piespēle Jansonu trikumos neredz ripu, bet viņu fiksa. Mēs labi varam redzēt, Taurus nav padevies. Taurus ies uz pilnu klapi. Taurus mēģinās gūt vārtus. Nu kāds padevies? 10. jubilejas sezonas sērijā. Pārtraukumu pieprasa FLC komanda. Taktisks gājiens. Nejaunu viņi mums ir saguruši četrās mājās spēlējot. Viņi grib nomierināt karstasinīgos pretinieku zēmus. Kā arī mazliet patērēt svarīgo laiku. Viņiem ar 2-1 pietiek, lai iegūtu kausu. Taurusam nepavisam nē. Taurusam vairs nav kur atkāpties. Taurusam ir jāmet iekšā. Jā. Vēl ir palikušas 10 minūtes tīrā. Stundas laika, līdz labi stundas laika beigām. Pēc 3 minūtēm
ja rezultāts joprojām būs 2-1, tad pie Taurus gadījumā, ja Taurus gūs vārtus, uzreiz sekos pēc spēles metieni. Līdz pirmajai kļūdai, vispirms trīs spēlētāji to izpildīs, un pēc tam līdz pirmajai kļūdai bulīši, kas izšķirs spēles rezultātu, un tad arī rezultātu sērijā. Ar Taurusam arī mūsmaiņu laukumā. Es esmu noteikti par intrigu līdz pēdējām minūtēm, un par to, lai Taurusam izdotos izlīdzināt rezultātu, un mums būtu tā saucamais hokeja saldais ēdiens pēcspēles metienu sērija. Nu, izpildīgi pēcspēles paigi viņš tancē no tā petaka. Gribējās pilnīgi vai citēt KHL komentētājus. Što tvarīt komanda FLC? Tā. Lieliskas izspēles, lieliski metieni, bet jāuztaic vārtos Rozinieks, viņš ieņem tādu pozīciju, ka nekas cits neatliekā mēs garām. Tam lampām nav aizsarastīgums, tiešām. O? Viņam ir aizsarastīgums. Nu jā, bet tikko tā rīta tur nodavīgi trāpīja, gan rīs. Viņam ir aizsarastīgums. Pārtraukšu Haraldu pārdomus par halas apgaismojuma izturību. FLC bīstami kontrolē ripu Taurus zonā. Protams, atkal izvēloties vienmēr lielisko taktiku, kur uzbrukums ir labāks. Jansons! Jansons ļoti labi piespēle, nav zona. Palejs šodien ir spēlē ļoti daudz, un tas ir jūtams. Ir mazi brāķīši tur, kur Jansons dosies pacienīties par ripu. Nē, ļoti augstsinīgi spēlē FLC spēlētās pie bortu. Nu, ko pēc? Protams, tas pirmais numurs Kirils Pēclīns. Aha, jāpiemina. Taurus jau ir noņēmis vārtsargu. Taurus nevilks garumā un centīsies spēles likteni izšķirt jau tagad. Tur jau arī tagad nav ko īstenībā bet 4 minūtes līdz spēles pamatlaika beigām. Līdz ar to FLC komandai. Nav nemaz 4. Nav. Nav vārtu stops! No. No ko sodīs vai nes? Nu, pietrūkst Drežkinam ātrums šajā situācijā. Bet kļūdās FLC. Jansons ar ripu piespēli. Jāreiz Drežkins uzmetiets pa vārtiem. Ļoti spraigi. Katrā ziņā Taurus ir parūpējies par pamatīgu intrigu. Ai, ļoti nevajadzīgs noraidījums. Iemetiens būs Taurusas zonā. Asumi sako Asumi. Nē, nevajadzīgi Asumi šobrīd, es teiktu. Laiks nespēlē par labu Taurusam. Palajam, nē. Jā, nu kapteins mazliet uzvalcēs. Nu ir skaidrs, ka noraidījums seko tādā brīdī, kad vismazāk to vajag. Jā, iemetienam ir jābūt Taurusas zonā. Tas nozīmē, ka Roziniekam jāatgriežās vārtos. Šķiet, ka arī tehniskai 10 minūtes. 2 plus 10. 2 plus 10 par... Aha! Nē, šķiet arī FLC laikam... FLC ir noraidījums, ne? Jā, tā iztās. Bet tas laikam... Jā, apusējais. Apusējais noraidījums. Tātad ir rupjība. Un kaut kādas provokācijas ir izdevušās palējām. Situācija, kas jau bija praktiski bezcerīga, ar zināmām provokācijām, ir panākta pozitīva apusējs noraidījums, kas saglabā iespējas komandai pacīnīties vēl par vismaz pamatlaikā neizšķirtu. Rozinieks atgriežas vārtos, bet to jūs tas, tomēr, ir tikai uz iemetienu. Pagadā, bet tomēr 4-5 viņiem jāspēlē, jā, jo nav skaidrs, kas mums notiek. Kādēļ ir 4-5, man nav skaidrs, ja uz tablo ir noraidījums abās pusēs, bet noteikti tiesneši... 4-4 spēlē abas komandas. Jā, viss ir pareizi. 4-4 spēlē, un tagad vēl viens noraidījums. Noraidījums FLC komandā. Tas visu padara interesantāku līdz pēdējām sekundēm. Pēc tam spēlē ar augstu pacelt, nē, par turēšanu.
Turēšana ar rokām. Minūtēm dots atpūsties 61. Numurs. Atkal nevarēšu tev draugs palīdzēt. Nav nejausmas, kurš šis spēlētājs ir. No ko trīs laukuma spēlētāji hokeja komandai FLC. Līdz... Veseli pieci laukuma spēlētāji Taurusam. Līdz... Nu ko? Trešās trešdaļas beigām atlikušas vien nepilnas divas minūtes. Nedrīkst izlaist rīpu ārā no zonas, bet Taurus to izlaiž ārā. Goldmanis ieved rīpu zonā. Atspēlēs palējam, nē, neatspēlēs aiz muguras Jānsons, neatspēlē Jānsons, nu tur Nē, šāds noraidīt tur nebūs. Lai šobrīd pazaudēja rīpa aiz vārtiem tajā vietā, lai izspēlētu 5-3 vairāk. Un vēl minūte 14 svarīgās sekundes zaudēts Jānsons ar rīpu. Individuāli laužās. Pats, protams. Jāuzņemās ar līderiem līdzi. Goldmanim vēlreiz piespēle. Meties pa vārtiem, neko tribūtas nerads. Ja vien būtu sakojis piespēle Jānsonam, iespējams, ka būtu vārti. Atpakaļ. Labi, kontrolē ripu Taurus. Metiens. Goldmanim jāpaspēj no variantu. Paspēj. Taurus kontrolē ripu. Nu, vai sakos piespēle? Sekos piespēle. Nu, oi, gandrīz. Nu, jā, atradās daudz par tālu no vārtu. Stāp tuvāk ir jāspēlē, jāspiežās vārtiem 4. Spēlē. Oi, laba izspēle, tomēr nedaudz pietrūkst. Palējs labi izcīna ripu, ļoti pašaizliedzīgi dodās pakaļ ripai. Jādodas kādam ar vārtu priekšā. Neprecīzs redzējums pārmetiena nebūs. Laika vēl starp citu diezgan daudz. 16 sekundes lielajā vairākumā. Miltovičs piespēle Jānsonam. Piespēle Miltovičam neprecīzi un tik vien kā FLC jāizrēt lipu ārā. Vēlreiz jāsāk. Vēlreiz viss jāsāk. Nu ko, nu jau 5-4 spēlē. Vēl 20 sekundes Taurusam vairākumā. Jānsons, manuprāt, jau 5-6 minūtes ir laukumā. Nu, jā, ja ne vēl vairāk. Vai, labs uzmetiens. Nu, nu jānoķer ir ripa šādas. Jānoķer. 3, 2, 1 un FLC pilnā sastāvā. Jo projām Taurus uzbrukumā. Taurus spēl, jau, nu, nē. Tāds, jau ļoti tāds, ilgi Taurus spēlē ar bez vārtsarga. Cik jau 4-5 minūtes Taurus ir izdevies spēlēt bez vārtsarga. Varbūt viņiem bija jāsāk visu spēli bez vārtsarga. Nē, tā nē. Labi, FLC arī nespēlē uz to, lai iemest rīt tukšās vārtās, bet spēlē uz rezultātu notrešanu. Fokusējās aizsardzība, kas laiks arī pareizi. Laiks vēl aptuveni divas minūtes. Okay, nu, vai sakos vārti? Nav, vēlreiz! Nē, tā bija piespēle. Tā bija ļoti piespēle. Labi un pārdomāta piespēle pie tam. Nu, uz pretējo, nu, ārprāt, kas par intrigu. Nu, pagalam neveiksmīgi, pagaidām neatlec ripa. Nevienai, ne otrai komandai FLC ļoti neatlec. Nepareiz uzbrukums. Noraidījums. Divas minūtes. Here we are now. Almas kļupi, tas pat nevupi. 6-4, aptuveni minūte vēl palikusi, ja nemaldos, pēc tīrā laika. Jā, ja pēc kalas laika. Varētu būt minūte vai divas sekretariātam noteikti labāk lejā redzams. Bet nu, ripu saņem Jānsons. Apzakts Jānsons. Jāsako metienam. Ļoti labs metiens. Ai. Trigubos vietā. Lieliski spēlē vārtos. Kas par intrigu! Visu izšķies pēdējās sekundes. Labi, šitie vienu laukumā ir vairāk kā 5 minūtes. Viņi varētu teikt, ka ir praktiski visu trešo periodu laukumā. Iemetienu uzvar FLC. Seko metiens. Garām vārtiem joprojām nekas nav beidzies. Treniņā no 10 tu iemest 10 šāds. Bet... Miltovičs. Individuāli labi. Nu! Piespēle seko. Metiens no centra. Nu! Jēsiņ.
Labi, Jansons, Pūtiens, Lūsts, Vīks, FLC, R2 divīzijas, Olivet, Entuziast, Hokeja līgas, čempioni! 2016. Hokeja klubs! 17! Tikko vēl iedomājies, lai nepateikt 16 un pateikt 16! Apsveicam komandu FLC, godam izcīnīt šogad regulārās sezonas čempionu tituls. Un play-offa čempionu tituls. Visas trofejas, kuras R2 divīzijā varēja izcīnīt, tas šo sezonu ir izcīnījis FLC komandu. Bet viennozīmīgi jāuzteic Taurus sīva cīņa līdz pēdējām sekundēm. Nepiekāpīgi. Sīva cīņa arī visā sērijā, izņemot no vienu spēli. Jā. Un jā. Pārējās, nu, jā. Nu, tam, kad šī sērija beigsies, ar rezultātu 4-1, es īsti ticēt negribu. Bet ļoti mobilizējās FLC komandu, kā nekā. Kur mēs vēl esam redzējuši 20 cilvēkus uz spēli ar diviem vārdsargiem? Ar diviem vārdsargiem, jā. Un mobilizēt un visu cieņu īstenībā hokeja komandas Stauros pirmai maiņai viņa aizvadīja. No visai komandai. Cepuri nost. Nē, par tieši par tām sešām pēdējām minūtēm vairākumā no 5, 4, 6 minūtes izturēt uz ledus cīnīties, mēģināt gūt vārdus. Wow, tas nav viegli. Nu ko, tikmēr dāmas un kungi, skatīsimies, kā priecājas FLC. Jebkurā gadījumā es uzskatu, ka Taurusam nav par ko būt bēdīgiem. Jubilejas sezonā fināls, otrais fināls viņiem jau. Pēc kārtas. Nu, trešais, acīm redzot, nākamā sezona būs laimīgais. Tieši tā. Labākie spēlētāji. Labākais spēlētājs Martiņš Džonsons un Vitālijs Trigubovs FLC komandā. Nu, kapteinim būs jānāk pēc kausa. Gimam Mireckim noteikti, vai kādam Viskaus. No mums. Godam nopelnījusi ir hokeja komanda FLC entuziastu hokeja līgas Oskara kausu. Tas ir jāpiemetina ļoti smags. Visa komanda to kopā ceļ. Visa komanda to nopelnīja, visa komanda to kopā ceļ. Tieši tā. Nu, ko cienījumās dāmas godātie kungi, kamēr FLC komanda priecājās, kamēr Zamboni vīrs lasas līdas. Ar jums nojas cīmes un kaskas pār ledu. Tā, ar jums kopā bija Haralds Apinis un Jānis Puriņš. Tiešādi jums nodrošināja Olibet sporta bārs, iespējams labākais sporta bārs visā pasaulē. Un šos burvīgos kadrus no spēlēm rada iespējams labākais sporta operators Latvijā Andris Gutmanis uz slīdām entuziastu hokeja līgas mediju centra vadītājs Kristaps Mosgirs un visādi citādi skaisti zēni un meitenes ar bebīšiem, cits ar bebīšiem, cits ar sievām, ar kausu un visu cieņu R2 finālistiem ļoti skatāms un interesants fināls. Nu ko? Dāfru kungi tiekamies R3 divīzijas finālā un R5 divīzijā ar labakārt!